Jau otro stundu durvis vērušies 170 Latvijas muzeji, lai rādītu īpašas ekspozīcijas par laika ritējumu un liktu aizdomāties par laika ratu. Tas ir šā gada muzeja nakts vadmotīvs. Lai stāstītu plašāk par to, vai muzeja nakts joprojām ir tikpat kupli apmeklēta kā tās pirmsākumos, no ļoti neparastas vietas, bunkura jeb bumbu patvērtnes Andreja salā mums tiešraidē pievienojas Aika Ince. Labvakarā! Labvakar, Laura! Labvakar, skatītāji! Jā, jāteic, muzeju nakts ir ļoti iemīļots pasākums, un vismaz šeit, Andreja salā, tas ir redzams īpaši uzskatāmi. Tieši zem manis atrodas padomju laika bunkurs, un lai tajā nokļūtu, lūk tik gara gribētāju rinda. Jāteic, ka ielaiž tikai pa 20 cilvēkiem, un tas nozīmē, ka tiem, kas šeit stāv, un es saskaitīju vairāk nekā 100 cilvēkus, būs jāgaida vismaz stunda vai iespējams vairāk. Tāpat tiek organizētas grupas gan latviešu, gan krievu valodā, arī gidi mainās. Kāds bija šis bunkurs? Tajā atradās vieta 100 cilvēkiem, un bunkurs bija domāts tiem, kas strādāja ostā un dzelzceļā. Bunkurs nebija domāts, lai te uzturētos ilglaicīgi, to slēdza divas hermētiski noslēdzamas durvis, kas noteikti izturētu dažādus gāzu uzbrukumus un citu veidu uzbrukumus. Savukārt tiem nepacietīgajiem, kas nevar izstāvēt garo rindu, ir iespēja šeit pat augšā, kur atrodas medicīniskās teltis, piemērīt dažādus aizsardzības tērpus, kas bija domāti, lai aizsargātu sevi dažādu gāzu uzbrukumu gadījumos. Un šeit ir arī milzīga kaste ar gāzmaskām, tās dar gan lieliem, gan maziem, līdz ar to katrs, kurš varbūt atstāja rindā stāvēšanai. Vienu cilvēku var nākt šeit augšā un piemērīt tērpus un apskatīties tā laika medicīnas ierīces un iekārtas, ar kurām varēja sev palīdzēt. Nepaldies! Un kas pats interesantākais, tad daudzi apmeklētāji atzīst, ka jā, šī ir interesanta vieta, bet vissvarīgākais, ka šāds bunkurs šobrīd mums vairs nav vajadzīgs. Mazi bērni uz to skatās vienkārši ar lielu interesi, bet pieaugušie noteikti atcerās to laiku, kad mums vismaz skolās bija civilā aizsardzība, kad pašiem bija jāmēra šīs gāzmaskas, un bija arī kāda mamma ar mazu meitiņu, kur atzina, ka viņu ļoti, ļoti iepriecina tas, ka šobrīd tas uz mums vairs neatiecas. Muzeju nakts turpinās līdz pat vieniem naktī. Laura, tas attiecas arī uz tevi, noteikti pēc ētera var droši doties uz muzejiem. Savukārt Rīgas satiksme organizē papildu reisus līdz pat diviem naktī, kas nozīmē, ka visi muzeja apmeklētāji arī laicīgi tiks mājās. Rīt svētdien, kāpēc neizmantot to, ka vismaz Rīgā ir fantastisks silts vakars. Durvis vēruši daudzi muzeji un ļoti daudz sabiedriskas ēkas, arī prezidenta pils, arī parlaments, tur var iekļūt gan uzrādot personu apliecinošu dokumentu, un, lai nav līdz liela soma, noteikti dodieties laukā un baudiet Latvijas muzejus. Kā cits saka, šī nakts ir tāda drūzmēšanās. Jā, protams, citiem tas vienkārši ir sports apmeklēt pēc iespējas vairāk muzeju, palūkoties, kas tur notiek, bet iespējams, ka jūs šādi apskrienot muzejus atrodat vietu, kur gribas atgriezties, un tad gan turp jau var doties lēnā garā, jā, iespējams par naudu, bet toties tad gan var izpētīt visu pamatīgi. Lūk tā, šeit Andreja salā gara rinda, iekšā gribētāji daudz, bet rītvakar panorāmā un dienziņā stāstīsim, kāda tad muzeja nakts pagāja Rīgā un kas bija tie interesantākie objekti, ko apskatīties. Tas mums šeit no ļoti mierīgas skaistas un ļoti garas rindas. Viss, un mēs atgriežamies pie tevis, Laura, studijā.